Svēto rakstu lasījums no Mateja evaņģēlijas 6. Nodaļas. Jēzus saka, sargieties darīt labos darbus cilvēku priekšā, ka tie jūs ievērotu. Jo tad jums nebūs nekādas algas no jūsu debesu tēva. Kad tu dari žēlsirdības darbus, neliec savā priekšā tauri pūst. Kā to dara liekuļi sinagogās un uz ielām, lai cilvēki tos godinātu. Patiesi es jums saku, tie jau ir saņēmuši savu algu. Bet, kad tu dari žēlsirdības darbus, lai tava kreisā roka nezina, ko labā dara. Kad tavs žēlsirdības darbs paliek apslēpts. Bet tavs tēvs, kas redz apslēpto, tevi atalgos. Kad jūs lūdzat, neesiet kā liekuļi, kuriem patīk sinagogās un uz ielu stūriem stāvēt un ilgi lūg Dievu, lai cilvēkiem izrādītos. Patiesi es jums saku, tie savu algu jau saņēmuši. Bet, kad tu lūdz, tad ieej savā kambarī un durvis aizslēdzis, lūdz savu tēvu apslēptībā. Un tavs tēvs, kas redz apslēptībā, tevi atalgos. Kad jūs gavējat, neesiet nīgri, kā liekuļi, kas rāda drūmu seju, lai rādītos cilvēkiem kā gavētāji. Patiesi es jums saku, tie savu algu jau saņēmuši. Bet, kad tu gavē, svaidi savu galvu ar eļļu un mazgās savu seju, ka tu nerādies kā gavētājs cilvēkiem, bet savam tēvam apslēptībā. Un tavs tēvs, kas redz apslēptībā, tevi atalgos. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Jēzus Kalnas prediķa centrālais jautājums ir visos laikos mūžam aktuāls. Proti, Jēzus sacīs šo runu cilvēkiem tāpēc, lai paskaidrotu to, kā ir iespējams nonākt līdz reālām pārmaiņām savā un apkārtējo cilvēku dzīvē. Un uzsvars ir liekams tieši uz šiem vārdiem reālas pārmaiņas. Jo redziet, vecās derības Bībeles senākās daļas galvenais vēstījums Jēzus laikabiedriem bija ļoti skaidrs. Dievs ir nolicis cilvēku priekšā izvēli starp dzīvību un nāvi, svētību un lāstu. Proti, ja mēs ignorēsim Dieva noteikto pasaules fizisko un garīgo kārtību, tad tam būs ļoti nepatīkams sekas, mēs dabūsim to just. Bet, ja mēs izvēlēsimies pieturēties pie tā kunga baušļiem, pie šiem principiem un vārdiem, ko Dievs ir atklājis, tad rezultāts būs izdošanās, dzīvības pilnība, laba dzīve. Līdz ar to ir pilnīgi skaidrs, kāds tad ir visu baušļu un vecās derības likumu galvenais uzdevums. To mērķis ir palīdzēt mums atrast šo ceļu pie dzīvības avota un pamata, lai tad, ja mēs to iepazīstam un savienojamies ar to, mēs tad pieslēgtos kādam ceļam vai plūsmai, kas ved mūsu augšup, pretī pilnvērtīgai un saturīgai dzīvei. Ticēt Dievam, tas nozīmē rēķināties ar to, kas ir visa pamats, sākums un mērķis. Un to darīt ir ļoti gudri, jo tas dod dzīvību. Tas ir vecās derības vēstījums. Un tik tā liekas, viss ir ļoti skaidrs. Dievs visu ir pateicis. Dari labu, dari tā, kā tev sacīts, un tu dzīvosi. Tev labi klāsies, Dievs tevi svētīs. Arī Jēzus pats kādā vietā ļoti līdzīgi atbild uz jautājumu, ko kāds viņam uzdod, ko tad man būs darīt, lai es iemantotu mūžīgo dzīvību. Un Jēzus viņam atbild. Kā tad tu lasi? Vecajā derībā. Turi baušļus, un tu dzīvosi. Diemžēl ir divas problēmas. Tā pirmā ir
ka kopsakarība starp cilvēka labajiem darbiem, labu dzīvi, labiem centieniem un to, kas cilvēka dzīvē ārēji notiek, šī kopsakarība nav tik skaidra, kā varētu vēlēties. Dažkārt ir tā, kā vēstīja kādas populāras grāmatas nosaukums, kā ar labiem cilvēkiem notiek sliktas lietas. Un dažkārt liekas, ka ar ļaundariem ir tā, ka viņi nodzīvo garu un šķietam ļoti patīkam un piepildītu dzīvi. Un tad kādreiz cilvēki jautā, nu, bet kā tad tā? Vai tad šie senie principi vairs nav spēkā? Vai aicinājums dzīvot saskaņā ar Dievu, tad beigās neatmaksājas? Bet līdzās tam ir vēl viena cita problēma. Un tieši par to visvairāk, starp citu runā, Jēzus savā kalnas prediķī. Un proti problēma ir tā, ka visi šie reliģiskie likumi un tradīcijas un principi un paražas tik ļoti viegli var kādā brīdī attrauties no sava sākotnējā mērķa. Un rezultātā ir tā, ka cilvēks it kā seko šiem principiem, bet tas nenozīmē, ka viņš pa īstam būtu pieslēdzies, ja tādrīk sacīt šai dzīvības plūsmai. Jo viss tiek sagrozīts, un pati cilvēka reliģiskā darbošanās kļūst par dzīvību slāpējošu vai bloķējošu, nevis dzīvību atraisošu spēku. Un pirms brīža dzirdētie piemēri, kur Jēzus runā par gavēšanu, par lūkšanu, par žēlastības dāvanām vai vienkāršāk sakot ziedošanu, ir Jēzum tādi ilustrācijas līdzekļi, kā tas ir, ka cilvēki nodarbojas ar ārēji ļoti pareizām praksēm, taču to dara ļoti sagrozītā un īpatnējā veidā. Un tāpēc mums ir jāmēģina tikt skaidrībā ar šiem diviem jautājumiem. Kā tad ir domāts tas, ka ja mēs sekosim Dievam, mēs būsim laimīgi un piepildīti cilvēki? Kāpēc mūsu dzīvē šīs sekas nav tik acīmredzamas? Un, protams, kā mums izvairīties no tā, ka reliģija kļūst par pašmērķi, ka mēs tā apvelkam skaistas drānas, bet īstenībā daram kaut ko pilnīgi pretēji sākotnējam mērķim. Kā šīs lietas var kļūt reālas? Kā var tās pārmaiņas kļūt reālas? Nevis tikai iedomās vai ārišķīgas. Un ja mēs lasam visu, ko Jēzus kalnas prediķī mums saka, tad viņa atbilde ir, protams, ļoti skaidra, arī daudzreiz jau dzirdēta. Proti mums ir nepieciešama mūsu domāšanas un pieejas maiņa. Un šajā gadījumā vienā ļoti konkrētā izpratnē. Redziet, cilvēka ierastā domāšana uzskata šos pašus baušļus vai ticību Dievam vai reliģisko praksi kopumā. Ļoti bieži to uzskata par līdzekli, ar kuru ir sasniedzami nospraustie mērķi. Padomāsim līdzi. Cilvēks kādreiz tā spriež. Jā, nu, patiesībā es gribu labi dzīvot. Un man ir tāds diezgan skaidrs priekšstats, ko tas nozīmē. Un es tagad dzirdu, ka, lai es to sasniegtu, man ir jādara tas, ko Dievs no manas gaida. Nu, ja tas ir tā, es esmu ar mieru mēģināt. Es esmu gatavs tad mēģināt pildīt šīs Dieva prasības vai, nu, kā tas dzīvē mēdz būt vispār augstāk stāvošo prasības. Mēs jau saprotam, ka uzturēt labas attiecības ar tiem, kam vara rokā, tas vienmēr atmaksājas. Tas ir kā cilvēki bieži vien domā. Un līdz ar to ticība vai sakošana Kristum vai reliģija kļūst par sava veida biznesu, par tādu apmaiņas procesu, kur tā doma apmēram tāda, ka es Dievam došu savu lojalitāti, to, ka es viņu apliecinu, to, ka es viņam ticu, to, ka es daru tā, kā viņš saka. Un tad viņš būs ar mani apmierināts. Un pretī es saņemšu savas dzīves aizsardzību no dažādiem postiem un briesmām,
Varbūt pat savu vēlmju piepildījumu. Mana dzīve izdosies. Un sākumā liekas, viss ir ļoti pareizi, ļoti skaidri. Mēs varam pat citēt Bībeles tekstus, kas šādu domāšanu šķietami apstiprina. Tātad, lai tu piepildītu savu vēlmu pēc labas dzīves, kārotais ir jānopelna, kā tu vari to nopelnīt, darot Dievam tīkamas lietas un nedarot to, kas viņam nepatīk. Tā dzīvē mēdz būt. Mēs sakrājam kapitālu, nopelnam lietas, un tad mēs varam prasīt no rēķina. Šai gadījumā Dievam. Es taču esmu bijis tev uzticīgs. Es taču esmu darījis to, ko tu teici, un neesmu darījis to, ko tu esi aizliedzis. Nu tad tagad man pienākas. Kaut kas labs no tavas puses. Bet bieži tā nenotiek. Mūsu vēlmes kaut kā nepiepildās. Un to vēl varētu dažādi skaidrot. Bet tas trakākais ir tas, ko kādreiz cilvēki ļoti spilgti piedzīvo, ka nereti mūsu īstās vēlmes kā reize nonāk tiešā pretrunā šķiet šiem Dieva likumiem. Un ko darīt tad? Ko darīt tad, ja man gribās tieši to, kas ir aizliegts? Ja es pildu baušļus tāpēc, lai piepildītu savas vēlmes, bet šīs vēlmes man prasa baušļus pārkāpt, tas ir absolūts absurds. Lai ko es tagad darītu, viss noies greizi. Ja es darīšu to, ko es gribu, Dievs būs dusmīgs un man nedos. Ja es nedarīšu to, ko es gribu, tad kā tad beigu beigās Dievs man to iedos? Un tā cilvēks tur tā dzīvo kaut kā un mēģina ar šo iekšējo konfliktu sadzīvot. Līdz kādreiz bieži vien padodas un atmet ar roku. Vai arī tad notiek tā otra lieta, ka mēs tā pamanamies, nu ja mēs nevaram piepildīt savas vēlmes, turoties pie Dieva vārda, tad mēs varam vismaz to tā darīt, ka mēs iegūstam kaut kādu labumu, nu tādu otšķirīgu labumu, bet tomēr labumu no mūsu dievbības. Nu, piemēram, es pildu baušļus un īstenībā man jau gribētos tos pārkāpt, bet nu es pildu baušļus. Un tad es vismaz pamanos to parādīt citiem, nu tā, ka caur to vismaz visi pārie redz, cik es esmu tāds disciplinēts un sakārtots cilvēks. Es varu iegūt zināmu statusu, es varu parādīt sevi un izcelties uz pelēkā fona. Nu, vismaz tāds man labums. Nu, vismaz citi redz, ka es esmu centīgs, cik pareizs cilvēks es esmu. Un kā jau jūs labi saprotat, šāda lieta ir tieši tā, kas noved pie Jēzus iezīmētās problēmas. Mēs kļūstam ļoti āršķīgi šajos garīgajos jautājumos. Mums ir svarīgi, ka mēs tiekam ievēroti, ka visi zin, ka mēs esam kristieši un pie tam tādu nopietni šī ceļa gājēja. Interesanti, ka Jēzus uzskaita tieši pieminētās trīs svarīgākās garīgās prakses, kas ir pazīstamas un bija pazīstamas Jēzus laikā. Tās ir pazīstamas visās lielajās reliģijās. Šī gavēšana, lūkšana un ziedošana. Un interesanti ir tas, ko Jēzus saka. Viņam ir par to visu sakāms tāds skumīgs secinājums. Un ja mēs tā sadzirdam, ko viņš saka, tas uzreiz atvēsina mūsu vēlmi šādi dzīvot. Viņš saka, ja mēs to daram tāpēc, ka mūsu īstais mērķis ir laicīga atzinība, ja mēs pildam Dieva likumus tāpēc, lai saņemtu no cilvēkiem atzinību, tad Jēzus saka, nu tad tādiem cilvēkiem arī viņu alga ir samaksāta. Tikai nedomājiet neko vairāk tad no tēva gaidīt un prasīt. Jo jūsu vēlme jau bija saņemt šo atzinību. Godīgi sakot, protams, ja mēs tā padomājam, ieguvums nav pārāk liels. Protams, vienmēr ir zināmas aprindas, kurās mēs varbūt tiksim uzskatīt par īpašiem cilvēkiem, un daži gribēs mūs labāk saprast un būt mums tuvāk, un tas ir patīkami. Bet lielākai daļai sabiedrības tas vienalga būs nesaprotami vai vienaldzīgi. Un tāpēc arī šīs patiesībā ir lamatas, nevis risinājums.
mēs tā arī nedabūjam to, ko mēs gribējām. Ne tiešā, ne šādā pastarpinātā veidā. Un tad ir tā, ka cilvēks pilda un saņemās, bet beigu beigās vienīgais viņa motivators ir rūgtums. Mūsos iezogās aizvainojums. Nu, kā tas tā ir, ka es tā pūlos un sevi tūru rokās, bet citi to pat neredz. Un īstenībā liekas, ka citiem tas nemaz nav svarīgi. Un tad, kā Jēzus tā dramatiski saka, tur jāsāk pūst taure savā priekšā. Es kādam esmu kaut ko labi izdarījis. Vai jūs to pamanījāt? Un tās taures tad vajag pūst aizvien stiprāk, lai vismaz kaut kāds gandarījums būtu. Un atkal jūs tā padomājat, tā ir visnotaļ izplatīta parādība, ka tādas ļoti striktas garīgas prakses bieži vien nevis attraisa cilvēku sirdi un padara viņu mīlošāku, bet gluži otrādi. Ar laiku nocietina, padara tādu īgnu un ar visu neapmierinātu. Es te tā pūlos, bet neviens nenovērtē. Ne Dievs, ne cilvēki. Ko iesākt? Un kā jau sacīju, Jēzus māca mūs skatīties citādi. Mainīt mūsu domāšanu. Un viņš saka, jā, baušļu pildīšana ir tā, kas dod cilvēkam dzīvības pilnību. Jā, tas, ka mēs klausamies tajā, ko Dievs saka, un esam gatavi atsaukties, tas ir kaut kas ļoti vērtīgs. Garīgās prakses patiešām nes lielu svētību. Bet ir viens svarīgs nosacījums. Jo tā dzīvības pārpilnība, visi tie labie augļi, par kuriem Bībeles teksti runā, tie nav izsakāmi, un tā ir mazliet slikta ziņa priekš mums. Tā tie nav izsakāmi mūsu egoistisko vēlmju formātā. Tur jau tā lieta, ka dzīvība un dzīvības pilnība, par ko Bībele runā, tā neatbilst mūsu sākotnējiem priekšstatiem par to, kāda ir pilnvērtīga dzīve. Kam tajā jānotiek? Jo tā izmainītā domāšana saka, ka dzīvība, kuru tev dod kontakts ar Dievu, nav alga par labu uzvedību. Bet šī dzīvība ir noteikts veids, kādā mēs dzīvojam, kādā mēs esam. To ir vērts atkārtot 1000 reizes. Alga par tuvošanos Dievam. Ir pati Dieva klātbūt. Alga ir pats šis process, kura rezultātā tu pēkšņi sajūties iekļauts tajā lielajā plūsmā, kas ir dzīve un šī pasaule. Un tas tad pilnībā maina tavu uzmanības centru. Tas maina to, kā tu redzi lietas. Tā vietā, lai tu ar sakostiem zobiem darītu kaut ko, ko kāds no tevis prasa, lai par to tu dabūtu to, ko tu īstenībā gribi. Es pievēršu uzmanību tam, ko tad nozīmē patiesa dzīve. Es mēģinu iepazīt to avotu, no kā mēs visi nākam. Es pievēršu uzmanību, kā tad radītājs ir veidojis un iekārtojis šo pasauli, un es atklāju, ka tad, ja es esmu saskaņā ar viņu, tas manī rada mieru, prieku un gandarījumu. Pati šī iespēja dzīvot kopā ar viņu ir tā, kas mani padara piepildītu. Jūs jūtat, cik tā ir savādāka domāšana. Vai varētu tā būt, ka mēs izjūtam zināmu baudījumu no tā, ka mēs pildam baušļus, nevis tikai to, kā smagu nastu un apgrūtinājumu? Un pirmā brīdī liekas gandrīz neiespējami, vai ne? Bet tas ir tas, ko Jēzus mums mācīja. Viņš sacīja, ja mēs tā pa īstam saprotam, par ko ir runa,
tad Dieva likumi nav smaga nasta. Tā patiešām ir dzīvības pilna dāvana. Mēģini saprast, ko patiesībā Dievs no tevis gaida. Mēģini satvert ne tikai to, kas ir sacīts, bet kāpēc. Izproti Dieva prātu. Un daudzas tavas šaubas un bailes un pretestības izzudīs. Tu sapratīsi, ka tev nav nepieciešams meklēt kaut kādus ārējus pierādījumus, ka viss ir kārtībā un ka beidzot dzīve ir laba. Tu sajutīsi, ka tā ir. Šo lietu Jēzus tā akcentē, aicinādams mūs īpaši uzmanīties no tā, ka mēs spīdam cilvēku priekšā. Jo tā ir tā tipiskākā un tuvākā metode, kā cilvēks mēģina izvērtēt to, vai viņa garīgajiem pūliņiem ir bijusi vērtība. Jēzus saka, nemeklē vērtību cilvēku atzinībā. Ja mēs tā padomājam, cik tas ir pareizi. Ja tas, ko es daru, tā vērtība nosaka to, ko citi cilvēki domā, tad mēs zinām, cik tas ir plāns ledus. Tad jau patiesībā nekad nebūs līdz galam labi. Attiecības ar radītāju nav tirgus. To vērtība nav kaut kādi abstrakti ieguvumi, bet sirds miers un prieks, kas rodas tēva klātbūtnē. Baušus mēs pildam nevis tāpēc, lai iegūtu dzīvību, bet tāpēc, ka tā ir dzīvības izpausme. Dzīvot labu un sakārtotu dzīvi. Un vēlreiz tas prasa domāšanas maiņu, jūs piekritīsiet. Piemēram, iedomāties, ka lūkšana nav domāta tam, lai es iegūtu labumu no Dieva vai no cilvēkiem. Bet lūkšana ir domāta tāpēc, ka es gribu būt kopā ar Dievu. Ka gavēnis nav domāts, lai es parādītu citiem, cik es esmu izturīgs un cik nopietni es ņemu savu garīgo dzīvi. Bet gavēnis ir domāts tikai tam, lai es iegūtu iekšēju skaidrību un sajustos garīgi dzīves un varētu lūgt. Un žēlastības dāvanas, ko es kādam dodu, nav domāts tam, lai es tagad sevi paaugstinātu vai iegūtu pateicību un atzinību no cilvēkiem, bet tās ir domāts tāpēc, lai es iegūtu prieku, ko es savādāk nevaru iegūt. Prieka, kas rodas no tā, ka tu dod, no tā, ka tu dalies, ka tu vari palīdzēt. Visos gadījumos Jēzus māca ieraudzīt, ka mērķis un līdzeklis nav šķirti, tās nav divas dažādas lietas. Vai nu tu gavē tā, ka tavs vaiks mirdz, vai labāk negavē? Vai nu tu lūdz tā, ka tu zini, ka tu esi saņēmis? Vai varbūt labāk pat nelūdz uz ielas stūriem. Un ja to dod žēlistības dāvanas, tad dari tā, ka tava labā roka nezin, ko dara kreisā, nevis lietas pūsta tauri, lai sevi slavētu. Jo ja tavs mērķis ir kaut kas cits, nekā tas, ko tu dari, tev vienmēr būs iespēja justies, ka mērķis netiek sasniegts. Tāpēc dzīve kopā ar Dievu nav biznesa darījums. Tas nav stāsts par to, ka mēs pelnam debesis vai labāku dzīvi. Stāsts ir par to, ka mēs gribam dzīvot sakarīgu dzīvi. Un tad, kad mēs sākam šādi lietas uzlūkot, tās kļūst pēkšņi dzīves un tās sāk piepildīties un darboties. Un mums vairs nevajag abstraktus secinājumus, kā tas tā notiek, kāpēc, ja es pildu baušļus, tad manā dzīvē viss ir kārtībā, kādos mistiskos veidos tas notiek. Nē, ja es esmu saskaņā ar dzīvības avotu, tad dzīvība manī plūst. Tas notiek vienmēr. Izņemot, ja es to daru tāpēc, ka es gribu sasniegt kaut ko citu, bet tad, ja es to nedaru pa īstam, un tāpēc nekas nenotiek. Tādā veidā senie apsolījumi, ka mēs piedzīvosim svētību un dzīvību, ja izvēlēsimies Dieva ceļu, tie sāk īstenoties. Un vēlreiz nevis tādā nozīmē, ka par labu uzvedību,
Dievs pakļaus visu pasauli mūsu vēlmēm, bet tādā veidā, ka Dieva tuvums maina mūs pašus un atklāja mums tādus gandarījumu un prieka avotus, iedvesmas avotus mūsu dzīvē, kurus mēs līdz šim pat varbūt nepazīstam. Un tāpēc Jēzus ļoti daudz, un es vēršu jūsu uzmanību, viņš ļoti daudz runāja par Dievu. Jo domāšanas maiņa rodas no tā, ka mēs pazīstam Dievu, to, ka viņš ir labs, ka mēs ieraugam, kāds viņš ir. Nu, ka viņš patiešām, piedodiet, ka es tā ļoti naivi to saku, viņš patiešām pats par sevi ir tik labs, ka faktiski sajust viņa klātbūtni, piedzīvot viņa tuvumu, tas nozīmē dzert no avota, kas remdē visus tavus dziļākos izsalkumus. Tā nav lidināšanās fantāzijās. Te nav stāsts par to, ka ja tu viņam apliecinās lojalitāti, tad viņš tev dos daudz naudas un vispār visu darīs tā, kā tu gribi. Nekas no tā. Bet stāsts ir par to, ka ja tu neatrodi savas dzīves avotu un pamatu, tu vienmēr būsi nepiepildīts. Bet ja tu to atrodi, tad tajā ir atbilde. Dieva tuvums atnāk pie mums visparastākajās lietās, ja vien mēs esam pilnībā tajās klāt, ja mēs tās uztveram kā bagātību, ja mēs ielūkojamies tajā, ko dzīves mirklis mums dod. Bet cilvēki parasti jau ir aizņemti. Aizņemti ar to, lai izlabotu un izmainītu savu pagātni, vai lai nodrošinātu savu nākotni. Un tieši tāpēc tik ļoti aizņemti to, lai uzkonstruētu savu laimi, Viņi nevienu brīdi nespēja būt iedvesmoti un priecīgi par to, ka šobrīd un šeit mēs esam. Un mēs drīkstam pacelt savas acis uz visavotu, un mēs drīkstam viņa klātbūtni piedzīvot, un mēs drīkstam uzticēties, ka viņš mums rāda dzīvības ceļu. Kamēr Dievs ir līdzeklis, viņš jau mūs īstenībā neinteresē. Nebūtu viņš, būtu kāds cits. Vienalga, ar ko sarunāt. Vienalga, ar ko noslēgt lielo līgumu. Vai tad ne? Ā, nē, nav vienalga. Nē, izrādās tas, ar kuru es kontaktējos, ir svarīgs. Jo bez viņa, pat ja mēs iemantotu visu pasauli, tā vienalga būtu tukša un pārējoša. Bet tad, kad viņš kļūst par mērķi, tad dzīve mainās. Un tā ir Jēzus atbilde uz to, kā ir panākams īstas pārmaiņas. Nevis ar ārēju baušļu pildīšanu, nevis ar to, ka tu paliec distancēts no Dieva un mēģini izlikties par to, kas tu neesi. Nē, nē, pārmaiņa sākas ar Dieva iepazīšanu. Pārmaiņa sākas ar atvēršanos viņam. Šajā brīdī. Tu domā, ka nē, nē, nu šobrīd mana dzīve var sakārtoties tikai tad, ja ārēji kaut kas mainās. Nē. Arī šobrīd dzīve var kļūt pilnīgi savādāk, ja tu atkal no jauna padzeries no šī avota. Un tas ir visu garīgo prakšu dziļākais mērķis. Tev nav nekas pat jāizdara. Tev vienkārši ir jāpievērš uzmanība viņam. Šobrīd un tagad šajā pašā mirklī. Jo pie viņa ir atbildes. Pie viņa. Ir piepildītas dzīves atslēgas.